Pētījumā ļoti daudz secinājumu. Vai varat ieskicēt varbūt tos pašus svarīgākos, būtiskākos? Ļoti būtiski ir pateikt, kurš tad varētu būt tas pats svarīgākais. To ļoti grūti ir teikt. Un tieši gatavojoties šodienas sarunai, 3000 lapus ir rezultāti. Es speciāli piezvanīju vēl saviem kolēģiem un teicu, jūs teicāt, ka bija ļoti daudz, bet droši vien, ka gribētu, tas apjoms ir ļoti, ļoti liels. Bet noteikti ir kaut kas, ko var izcelt, vai ne? Jā, bet šo to noteikti var izcelt. Viena lieta, ko es noteikti gribētu teikt, ka sāksim ar labo ziņu. Sāksim. Cik sniegotā rītā un tādā tumsā tiekot līdz jums nemaz nav tik vienkārši. Tātad labā ziņa. Noteikti zemniecībā situācija tā uzlabojās. Cilvēki ir draudzīgāki, ir apmierinātākas jaunās māmiņas. Daudz vairāk partneri piedalās dzemdībās. Daudz kas pozitīvs. Bet seksuālā izglītībā, mēs pirmais pētījums ir 1997. Gadā, diemžēl pa šiem gadiem mums tik maz, kas ir uzlabojies. Ir skumīgi, ka neskatoties uz visām akcijām, neskatoties uz to, cik daudz ir ieguldīts un darīts, jaunieši arvien vēl ļoti slikti informēti par HIV un daudzām citiem jautājumiem. Bet jums ir izskaidrojums, mēs esam imūni pret jaunām zināšanām šajos jautājumos. Nu, kā tas tā nākas? Kā šķiet, ka mēs šeit pat arī, piemēram, tik daudz runājam, un nebāmies vienīgais, vai ne, kanāls vai mēdījis, kas to dara. Kā tā? Noteikti, tas tā ir. Man grūti pateikt, man liekas, ka tas ir tiešām no paudzes paudzē. Tīpaši viss, kas ir saistīts ar vārdu seksualitāte, mūsu sabiedrībā tiek uztverts kā kaut kas, kas uz mani neatiecās, un man par to nevajadzētu zināt, un man tajā nevajadzētu iejaukties. Nu, viens mazs piemērs. Mums šogad šajā pētījumā, kas tagad tika publicēts pirmo reizi no visiem četriem pētījumiem, ir vecuma grupa arī no 50 līdz 64 gadu vecuma, jo parasti bija tikai līdz 50 gadu vecumam. Šis vecums tagad ir iekļauts. Šīm sievietēm 14% gadījumos ir gadījums dzimumsakari. Bet 90% praktiski visas nelieto nekādas aizsardzības līdzekļu šādās dzimuma attiecībās. Vai tad jūs teiksiet, vai tik daudz par to ir runāts? Mm-hmm. Un tas vairs nav jauniešu, kurš nav dzirdējis kaut ko. Tā jau ir cita vecuma grupa. Varbūt tad vēl nerunāja. Un tagad joprojām nerunā. Nu, tur tā problēma. Bet kā jūs saredzēt, varbūt pirms vai pāriem pēc citiem secinājumiem, šajā kādu risinājumu sliedi, pa kuru tad mums būtu jāvirzās, vai tā pati veselības mācības skolās, tā ir panaceja, ko mēs gaidām, varbūt lieki no pārāk augstas ekspektācijas lolojot, vai tomēr ar to ir jāsaka? Es domāju, ka tā veselības mācība tiešām ir jāievieš un jāizdara kārtīgi un jāizdara tā, kā tagad izglītības ministrija arī to plāno. Mēs tik daudz pēdējā laikā runājam par seksuālo veselību, tik daudz runājam par seksualitāti un jauniešiem. Mums tas ir ne tikai jārunā, bet ir jāizdara. Un jāizdara tā, kā to izdarījuši, un ir jau tik ļoti daudz labu piemēru visapkārt. Mm-hmm. Nu, jūs jau minējāt arī par to, ka neizvēlās lietot kādu kontracepciju vecāku gadgājumu. Cilvēki arī, starp citu, jauniešu vidū, es sapratu, nav, protams, tik liels tas procentuālais daudzums, bet arī izvēlas neko neizmantot vai arī izmantot neefektīvas. Par ko tas savukārt arī liecina? Atkal ar to, ka nav vietas, kur tam jaunietim jam nav izglītības nekādas. Viena mm-hmm. trešā daļa tikai ģimenē runā par šiem jautājumiem. Mēs nezinām pat precīzi, vai tā ir kontracepcija, viņi runā vispār par seksualitāti. Viena trešā daļa. Un viena trešā daļa no visiem aptaujātājiem ir teikuši, ka zināšanas, kas ir dotas skolā, ir bijušas vairāk vai mazāk pietiekamas viņu seksuālai reproduktīvai veselībai. Tad divām trešdaļām bija nepietiekuši. Nu, tad vienīgā informācija, no kurienes jaunieši tagad ir, un ne tikai jaunieši, bet viss, ir internets. Un te ir jautājums, kāda informācija no tā interneta tiek paņemta un kādas interneta vietnes tiek skatītas, cik uzticama ir tā informācija. Mm-hmm. Atsimredzot, tas ir jautājums, kā pedagoģiski kvalificēti un kvalitatīvi šo daudzveidīgo reizēm ar piesārņojumiem atšķēdīto informāciju fokusēt, novadīt līdz mērķgrupai, kam tas ir svarīgi. Ja mēs runājam par onkoloģisko slimību skrīningiem, tad kāda tur pētījumā iezīmēs attieksmi? Jo šeit arī studijā runāts ir par gan par zemes kakla vēzi, gan arī par krūts vēzi un tā tālāk, par valsts aicinājumiem, par atsaucību, kas gan mainās, jāteic gan par.
situācija lēnā gadā uzlabojās, jo mums jau šajā pētījumā ir ne tikai aptauja, bet arī oficiālo datu analīze par visiem šiem gadiem. Situācija lēnā gadā gaitā uzlabojās, bet, diemžēl, 24% sievietes uzskata, ka viņām skrīnings nav vajadzīgs. Un te atkal ir vajadzīgi papildu pētījumu. Tas pētījums atkal radīs nākošos jautājumus, kāpēc. Mēs tāpat mēģināsim kopā pateikt, kāpēc. Bet pirms es beidzu, un es zinu, ka laiks ir ļoti īsts, man tomēr ļoti gribētos pateikt paldies tiem 4000 aptaujāto. 4000, gan sievietes, gan vīrieši, kas aptaujāju savu laiku ziedoju un pastāstīja par savām situācijām rakstiskā veidā aptaujas formā. Tāpat arī visiem intervētājiem, kas gāja un pierunāja šos cilvēkus, gan arī Veselības ministrijai, kas visu šo projektu ir iniciējusi. Tā kā tas arī noteikti jāpasaka šādā dienā, kad mums ļoti lielā jomā mēs diskutēsim par rezultātiem. Jā, šodien tātad plānot tā diskusija, bet es vēl gan no sarunas noslēgumā gribēju pieminēt, ka nevien tas zināšanu trūkums iespējams ir arī vainojums ir iemesls dažādām neaktivitātēm, bet arī daudz min šo finanšu trūkumu. Tas, piemēram, ir iemesls, kādēļ izvēlās vai neizvēlās, cik tad kuplu ģimeni veidot, vai ne? Jā, viens otrais iemesls no tiem, kāpēc veica abortu, ir finansiāli nevarēja atļauties bērnu. Jā, varbūt, ka pavisam īsi noslēgumā, kā jūs prāt mainīt sabiedrībā šo nostāju, arī tieši ģimenes pieauguma ziņā un seksuālu jautājumu pārunāšanas ziņā? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums un komplekss jautājums, bet es domāju, ka lēnā gaitā visi kopā jūs ar savu, kā jau jūs akcentējāt, bieži mēs par to runājam. Laikam vēl biežāk, jārunā. Un mēģināsim runāt biežāk, mēģināsim iedrošināt, mēģināsim arī mammas un tēti, lai pastāsti, cik labi būtu mammām un tētiem, jo mēs, tas ir viens no secinājumiem šajā pētījumā, un mēs to šodien pārunāsim ar Veselības ministriju un Izglītības ministrijas un daudziem citiem pārstāvjiem. Kā tad radīt šo pareizo, bieži vien vismaz kādas tad ir tās sajūtas, kad ir tie jaukie bērniņi. Mēģināt lipināt klāšu informāciju. Jā, ne tikai stāstījot, arī parādīt, cik fēni ir. Imūnējai sabiedrībai, kā mēs runājam par šo. Un ko paldies, ka atnācā tiešām apjomīgā 3000 lapuši, jā? 3000 lapuši. Pētījumu. Rezultāti. Rezultāti. Varani šādu. Ziņojums ir pieejams Veselības ministrijas mājaslapā, un jebkurš no Latvijas iedzīvotājiem var palasīt un izpētīt un varbūt mums arī kaut ko ieteikt. Ja, tieši tā kādu sev tuvāku šķautni atrast, un varbūt arī politikas veidotāji vai arī īstenotāji un pārmaiņu veicinātāji arī tur var rast savu ārtavu informāciju. Paldies par sarunu. Paldies. Un teikt, lai soks turpmāk.